kā mēs šomēnes pārdevām daudz, bet savācām naudu mazāk nekā pārdevām. Čau, te Niks, esam apakaļ aprīļa atskats video, to, ko mēs darām parasti. Un ir pāris jaunumi, kurus es gribu padalīties, pasāstīt, kā gāja, kad ko iemācījāmies. Bija ļoti daudz lietas, kuras tā kā bija negaidīt notika. Sliktas ziņas, labas ziņas, pastāstīšu par uzņēmuma tā kā ienākumiem šomēnes, kas bija salīdzinoši mazāk nekā pagājušajā mēnesī, bet bija daudz, kas vairāk pārdots. Mēs jums parādīšu lielu atšķirību starp pārdošanu un reāli naudas savākšanu. Tās divas dažādas lietas. Parādīšu to, ka mums jaunums, mums visiem ir ofisā ozola koka galdi, kas ir ļitīga stilīga lieta. Man liekas, daudzi noteikti novērtētu šādu. Un arī mums te pāriem pārstāvā kolēģiem visiem ir uztaisīt tādu, tā kā šitādu vēl. Te vēl vadus mēs savāksim, bet principā mums mērķi ir tāds, lai visiem ir galdi šitādi. Tā kā augšā lejā lieta. Un reku, ir Jorena galds arī labs piemērs, kāds izstās. Jā, tad tā jāizstās stilīga galda. Un tad reku, vēl viena lieta, ko es gribu parādīt, piemēram, mums pašiem kādi mērķi, ne? Mums pašiem šī ir šonedēļ, šī ir šī nedēļa, šis ir 19. nedēļa. Mūsu mērķis ir nedēļā uztaisīt 50. tikšanās. Atcerieties, es jums teicu, stratēģijas sesijas ir tās tikšanās, ko mēs tagad darām. Tas ir mūsu mērķis šobrīd nedēļā 50. Mums mērķis ir nedēļā izteikt 37,5 tūkstošu eiro vērtus piedāvājumus, kas ir, un kas tas ir tā, Eku Miks, čau Mik, parāda thumbs up, Eku Miks man palīdz filmēt visu, es stilīgi. Tas ir tā, ka, hei Mik, vai tu gribi pirkt kaut ko pa 1000 eiro? Un Miks saka, jā, nē, tas ir, esmu izteicis piedāvājumu pa 1000 eiro. Un mūsu mērķis nedēļā šobrīd ir izteikt 37,5 eiro vērtus piedāvājumus. Un mūsu mērķis ir katru nedēļu šobrīd sasniegt 10 tūkstošu pārdošanā. Vēl tas mums nav izteicinājuši mērķis, un es tu parādīšu ar rezultātu šīs nedēļas, bet runa mums tādī pa aprīli. Un šis ir mūsu ikdienas mērķis. Mums dienā ir mērķis uztaisīt 10 tikšanās, kas ir strateģijas sesijas, kas var būt virtuālas, reku, piemēram, caur datoru, var parādīt, nu, kas noliec caur datoru, caur Zoomu, vai arī, nu, fiziski uztaisīt viņas. Mērķis ir dienā izteikt 7,5 tūkstošus un 2 tūkstošus dienā darījumos. Tas ir tas dienas mērķis, ko mēs gribam izdarīt. Un es tev pastāstīšu, kā mums gāja aprīlī. Aprīlī mums tie rezultāti nebija tik lieli. Mums tur mērķis nebija tik liels, mums bija bišķi mazāks. Un tagad parādīšu, kas tad, nu, tā kā notika un kāds izskatās. Mēs ieejam atskaitēs, šī tā mūsu sistēma, ko mēs izmantojam. Mēs uzspēršam, piemēram, pagājušo mēnesi. Mēs redzam, reklāmās, caur reklāmām mums pieteicās apmēram 515 cilvēki, kas ir reāli kontakti, kuri ir arī ieņemti, ņemēt vērā tie cilvēki, kas tiek dzēst ārā, kas atstāja, nu, tā kā fake kontakts. Un neko mēs spējām pārdot 40 cilvēkiem savus produktus vai pakalpojumus. Un mūsu ietirgojums bija jauna pārdošana 23 600 eiro. Tas bija jauna pārdošana. Vidējais laiks, lai noslēgtu darījumu, bija 13 dienas. Vidējais čeks bija 590, kā es saku, šī ir jauna pārdošana. Un reklāmās, es ātri vienšu Mikam parādīšu, tiems ir pagājušo mēnesi, šī ir Latvija, ir reklāmas menedžers, lai visi zina, ka tas ir nav fake, šis ir šomēnes, šis ir pagājušo mēnesi. Mēs pagājušo mēnesi Latvijā iztērējām 1971 eiro. Un ja mēs paskatāmies arī ārzemes, mēs tur iztērējām mazāk, bet es parādīšu cik. Un tas ir pārsā, mēs vismā pat Google pagājušajā mēnesī netērējām vispār naudu, mēs tikai tērējām šeit naudu. Un kaut 120 tur, sanāk, nīs 2000 mēs iztērējām. 2000, lai iepārdotu, un es tu parādīšu ātri, kas tas ir. Un šis ir tā kā pro tips tiem, kas sāk, jo ir divi veidi pārdošanas. Ir, respektīvi, man ir angliski saucamais revenue. Revenue, Latvijas tas būtu, es nezinu, kāds ir ienākumi, vai pārdošanas, es teiktu pārdošanas ienākumi, un tad man ir cash collected. Kāda ir atšķirība? Man var būt ienākumi, piemēram, 100, nu es ņemsim, piemēram, realistiskāku, piemēram, manā gadījumā realistiskāku, piemēram, man var būt revenue 30 tūkstoši revenue, kas ir pārdošanas ienākumi. Restīvi, man ir līgumi parakstīti un cilvēki ir apliecinājušies pirkt kaut ko 30 tūkstošu eiro vērtībā. Bet man cash collected, nauda savāktā, piemēram, ir tikai 18 tūkstošu. Ko tas nozīmē, piemēram, aprīlī mums šāda situācija arī bija. Mums bija revenue
no cilvēkiem apmēram 23 tūkstoši, ko jūs redzējāt arī tur, bet mums cash collected no šiem darījumiem bija 11 tūkstoši, man bija jāpārbauda, bet viņi nebija visi 23. Bet mēs zinām, ka no aprīļa aktivitātes, kas bija, piemēram, šeit aprīlī, mēs zinām, ka maijā no tiem tā kā darījumiem, aprīļa darījumiem, maijā man arī ienāks tā kā nauda. Dēļ tā, kad viņi aprīlī tika pārdot, un jo, piemēram, mums ir arī payment plāni, maksājuma plāni, ka, piemēram, tu pērc lietu, bet maksā pa soļiem. Vai arī mums ir aģentūras servis, kur mēs sniedzam servisu, kur mēs parakstam līgumu uz 3 mēnešiem, bet viņš maksā pa mēnešiem. Tā kā tas ir tā atšķirība, ko es gribēju parādīt. Šis ir tāds forš lieta, jo šo es ilgi nesapratu pats, un šitā ir būtiska lieta. Jo citi cilvēki saka, oj, mums tur kompānijā tur pārdošanas ienākumi tur 100 tūkstoši, bet reāli nauda savāktā ir reāli tur 30 tūkstoši. Un tā ir ļoti liela atšķirība. Jo nevienmēr visi tie 100 tūkstoši reāli ienāks kontā, tā kā tas arī baigi svarīgi. Un mēs arī, piemēram, zinām savus ciparus, cik mums atkrīt uz to, kad ienāk vai neienāk. Tā kā to mēs arī mēram. Vēl viena forša lieta, ko mēs sākām darīt, ko es iesaku visiem, ir mēs sākām taisīt klienta intervijas. Kāds izskatās, es īsi parādīšu. Un tā ir ļoti vērtīga lieta, ko es ieteiktu ikvienam pakalpojumu sniedzējiem, to vajadzētu darīt. Jo jūs gribat parādīt citiem klientiem, kā izpaužās sadarbība ar jums, ko jūs darat, ko viņi iegūs, ko viņi neiegūs, kādi ir mīnus varbūt, un viss kaut kas tāds. Un es iesaku to darīt caur Zoom vai caur citām programmatūrām, kā Webi, vai kaut kādi visādi webcasti, visādas programmas ir, ko var izmantot. Un jā, un šī lieta, man liekas, mums, piemēram, ritīgi labi parāda, kā klientiem ir ar mums tās sajūtas, ko viņi reāli redz, ko mēs parādām, ko mēs tā kā palīdzam izdarīt. Un tas palīdz tikai citiem cilvēkiem vairāk saprast par to, ko mēs darām. Arī šie video ir vairāk, lai būvētu attiecības, saprastu, lai mēs esam transparenti, visu kaut ko parādām, un lai jums ir tā kā foršāk skatījies. Reku vienkārši piemērs, es miksus palūkšu, lai viņš pārstādās ar ekrānu. Šeit var redzēt, kāds izskatās. Mēs uztaisījuši esam 1, 2, 3, 4, 5 pagājušu mēnesi, jā, un rekulu sastā. Mēs taisījām, nē, 7, rekulu vēl vien ir, 7 tādas, 7, šī arī. Un šitā ir baigi forša lieta, ko es iesaku tā kā citiem taisīt. Viena lieta, ko mēs tādā jaunu pamēģinājām, man ir labs draugs Reinis, kas rītīgi forši taisa gaļu, un mēs sagatavojam rītīgi foršu tādu tā kā pilnu dokumentālu video, kurš ies arī reklāmās, kur mēs reklamēsim, kā mēs viņiem tā kā uztaisījām. Gan palīdzējām uztaisīt mājaslapu, tā kā palīdzējām, ko kā darīt, un salikām visas reklāmas, ka viņiem vienkārši investēta nav tiek reklāmās, un vienkārši nāk atpakaļ, nu tur reizes, tur 5 plus reizes vairāk atpakaļ. Tajā video, ko jūs redzēsiet pēc tam, viņā būs redzams tas, cik tas ir. Tās ir tā kā foršas lietas. Mūsu gadījumā, ja pagājušajā mēnesī mums bija 23 tūkstoši ar kaut ko cash collected, nauda savākta, tad šomēnes mums bija 18 tūkstoši ar kaut ko. Tā kā sliktāks rezultāts pa 500 tūkstošiem, kas ir liela atšķirība. Un es sapratu, kas bija tās kļūdas, jo pirmā mēneša pusi mums vispār bija tāds akal tāds bišu bardaks, bet tagad ir tas viss sakārtojies, un es iemācījos baigi daudz to par, kad ir jābūt visam kā mašinērijai, kā mašīnai, ka visu laiku tev ir jāstrādā sistemās, tu nedrīksti, vienu dienu vai nedēļu, vai es vispār neko nedarīt ar pārdošanu. Tu nedrīkst tā darīt. Tev ir visu laiku jābūt pārdošanas aktivitātēm visu laiku. Tāpēc arī mēs šos mērījumus pagājuši mēs tā nemērījām. Ar šobrīd mēs sakojam līdz visām tā lietām, ko mēs uz tāfeles kopā ar Miku jums parādījām. Tam visam mēs sakojam līdz. Un es jums piemēram varu parādīt ātri piemēru, tad pārslēdzamies nedaudz uz ekrānu. Rekur, piemēram, šomēnes. Ir pagājušas 8 dienas maijā. Realitātē, viņas ir, tā kā teiksim, pārsvarā visas bija brīvdienas, pamanām, ne? Un mums jau ir izdarīts 43 stratēģijas sesijas, kuras jūs redzat šeit. Tos vārdus nosaksim, bet redzat stratēģijas sesijas, redzat 43 tikšanās, mums jau ir bijušas šomēnes, tā kā šomēnes. Un mums jauni pieteikumi, jauni ieinteresēti cilvēki, 8 dienu laikā jau ir 273 cilvēki, kas ir daudz. Ir 8 dienas un ir 273 cilvēki. Mums šomēnes mērķis ir 1000 pieteikumus un uztaisīt 100 darījumus šomēnes. Tā kā 100 darījumus. Tas ir mūsu tā kā mērķis, ko mēs gribam panākt. Un arī mēs gribam sekot visiem šiem posmiem cauri. Vēl daudzi, ko varbūt nezin, piemēram, mums tas viss process ir ļoti atstrādāts. Un šī ir tā lieta, kuru mēs arī palīdzam aģentūras klientiem, kas mums ir, visu uztaisīt tā, kā jūs redzat šeit sistēmu. Es investēju 2000 500 pieteikumi,
23 tūkstoši jaunu pārdošanu. Un tieši tāpat mēs investēsim 4 tūkstoši, būs 1000 pieteikumi un būs 46 tūkstoši pārdošana. Jūs redzat, tas ir tā kā sistēma. Un tad, ko tu dari, piemēram, ko es cenšos darīt, es cenšos, lai tas mehānisms tā kā nesalūst, lai viņš tā kā uzturās un spēj izdzīvot. Jo, piemēram, mums arī tagad, ja paskatās jaunos darījumus, mums ir 170 cilvēki, kas ir pa pāris dienām tikko pieteikušies, ka mums ir vienkārši vēl pat neesam paspējuši sazināties. Bet tas ir ļoti ok, tāpēc, ka ar tiem cilvēkiem visu laiku notiek saziņa online, kas ir roboti, kas ir e-pasti, kas ir reklāmas, un viņi tev caur to vēl vairāk uzzinās, lai tad, kad mēs uzzvanam, lai ir jau pilnīgi silts kontakts, lai cilvēki zina, ko mēs darām, un lai darījuma cikls ir ļoti, ļoti īs. Jo, piemēram, tā kā pakalpojumu sniedzējiem esam, mums ir svarīgi, lai tas cikls ir ļoti īs. Bet tas nenozīmē, ka šis nav pielietojams tieši arī infoproduktiem, produktiem, ko fiziskiem tur ēdieniem, drēbēm, galdiem, krēsliem, kaut vai šitādā mēblēm. Tas ir arī pielietojums kaut vai šitādā mēblēm. Pilnīgi ir vienalga. Vai arī tam skapim. Tā pilnīgi vienalga. Tas ir pilnīgi vienalga. Tā kā jā, daudzas lietas tika saprastas, uzzinātas. Tiem, kam interesē tehnoloģijas, šitā ir Logitech MX pelīte. Ļoti laba pelīte, lai kritī labi. Mums tāds ir divas. Šitā ļoti laba pelīte. Iesaku visiem šitādu pelīti izmantot. Tā ir stilīga feature. Un jaunums, vēl viens jaunums ir šitāds. Šitas ir, man draugi teica, Niku, Yeti ir baigi novecojis mikrofons. Visi varbūt zinat, ir tas mikrofons Blue Yeti. Tā man draugi teica, šitas esot tie paši ražotāji, viņš saucās Beecasters, un viņam skaņa esot labāka. Es arī to notestēju, un tagad arī mēs ierakstam caur šajien un caur šajien. Un tad redzēsiet jūs, kā, ko jūs domājat, bet man liekas, skaņa ļoti labi šitam te. Viņam ir šitās te uzliekamais, viņi var pagriezt visādi. Laikam baigi daudz nevar, šitā te. Jā, vairāk negriežās viņš. Un te var visu kaut ko regulēt, jā. Mans draugs Valds man ieteic no T-studio. Tā kā jā, šitā vēl viena tāda forša feature. Bet jā, šomēs bija sliktāk, vairāk iemeslu tam, kā es teicu, pirmās 20 netika tik aktīvi sistemāliski strādāts. Tagad saprotam, kad jāpietam vairāk, nopietnāk. Uzlabojām daudzas posmus, kā vēl īsāk un vēl ātrāk automatizēt pāris lietas, lai no interesēta cilvēka spētu iegūt maksājušu klientu. Un kad es saku maksājušu klientu, es nezinu, citu varbūt to pārprot. Mans mērķis ir kāds. Es nevienam nevaru palīdzēt, ja es nepārdodu. Vai arī, ja mēs mūsu komandu nepārdodu. Nevienam mēs nevaram palīdzēt. Mēs nevienu dzīvi nevaram izmainīt, nevienam. Un mums būs tas case studies par Reini. Jūs ļoti labi redzēsiet, kad Reins arī no sākuma vēl stostījās vai pirkt vai nepirkt. Bet tā, kad viņš nopirka, viņš bija tā kā ļoti priecīgs jau 4 dienu laikā. Jo mēs šodien ar Miku pie viņa bijām un mēs uzdēsim to video un to stāstu. Un jūs redzēsiet viņu kaut kad šonedēļ vai nākušnedēļ, tā kā viņš būs pieejams. Tā kā jā, tā ir lieta. Un nezaudēt motivāciju, ja piemēram, vienu mēnesi ir bijis vairāk ienākumi, vienu mēnesi mazāk. Vienkārši saprast, ko es darīju bišu savādāk, nekā kad bija mazāk, un tad uzlabot to. Un vēl viena lieta, ko es iemācu, jūs atnākat šeit, šī formula. N, S. Tā. Skaties. Reku ir, šis ir G, tas ir goal, mērķis. Goal, mērķis. Mērķis. Kāds ir mans mērķis, ja? Pirmā lieta, ja, tev, lai tu kaut ko darītu, piemēram, jādefinē, ir mērķis. Un tad skaties, kāpēc. Tu definē savu mērķi, piemēram, mani mērķi. Mans mērķis ir, piemēram, 100 tūkstoši mēnesī. 100 tūkstoši mēnesī. Ienākumu kompānijā, tas ir mans mērķis. Un tad ir divi mainīgie. Visi zina matemātika, šis ir cipars, reiz cipars ir mērķis, ja? Šis nozīmē, N nozīmē tagad. Nav. Ko es tagad daru, ja? Tagad es esmu šeit. A nozīmē rīcība, tā kā action. Kas ir svarīgi? Tev ir svarīgi definēt savu mērķi un pie tā mērķa palikt. Ko es redzu daudz cilvēks, ir tā. Es šobrīd esmu šeit, es dzīvoju tagadnē, esmu te, un es daru kaut kādas rīcības. Es daru vienu rīcību, tur otru rīcību, trešo rīcību un vēl kaut ko. Tev, un tad un ir mans mērķis, vai ne? Mana zvaigzne, ko es gribu panākt. Bieži vien, kur ir problēma? Cilvēki, lai, nu, kā? Lai tu sasniegtu savu mērķi, tev ir jādara kaut kādas konkrētas rīcības, kuras nesīs tev pie mērķa. Un lai saprastu, kuras rīcības ir labāk, lai sasniegtu mērķi, ko tu dari, tu vienkārši strādā ar vienām konkrētām rīcībām un skaties, vai es sasniedzu savu mērķi.
Un tad, ja tas neliekās, ka šīs rīcības var sasniegt manu mērķi, ko vajadzētu darīt? Vajadzētu mainīt rīcības. Tev jāsāk darīt ir citas rīcības, lai sasniegtu to mērķi. Bet vienmēr, ir, ko es redzu problēmu, ir tā, ka cilvēki... Un tā vajag darīt, lai sasniegtu. Pirms es arī tagad jau zinu skaidrāk, kādas rīcības man jādara, lai es sasniegtu savu mērķi. Pirms tam es nezināju. Bet kur ir problēma, ko citi cilvēki dara? Ar tev vienmēr viņi maina abas lietas. Viņi maina sanāk gan mērķi, gan rīcības. Un tad viņi nevar redzēt korelāciju starp tā kā rīcību un mērķi. Pirms šeit ir mērķis, te ir rīcība. Viņi neredz korelācijas, jo viņi maina gan mērķus, gan rīcības. Un tad, kad tu maini divus mainīgos, trīs tā kā mainīgo vienādojumā, tad tu nekad nevar saprast, tā kā, kas rada to, ko tu izdari. Ja, piemēram, mans mērķis mainītos no A mērķa uz B mērķa, uz C mērķa, un es sāku darīt A lietu, B lietu, C lietu, es nevarēšu saprast, kas man tā kā, palīdz viņu virzīties tuvāk tam mērķim. Tāpēc vissvarīgākā lieta, ko es redzu, ir vienkārši katram no mums ļoti skaidri nodefinēt vienu mērķi, vai arī divus, bet nu, tā kā vienu vai divus, uz ko tu virzies, un tad visu laiku šobrīd tagad domāt, kuras rīcības man tuvāk pievirzīs šim mērķim. Un šīs rīcības arī paciesties no kaut kādu reālu laiku, kad ir pagājis pietiekoši liels apjoms, ka tu vari pateikt, jā, šī rīcība palīdz manam mērķim, vai nē, šī rīcība man nepalīdz manam mērķim. Pēc manā gadījumā, kas tās ir? Rīcības ir kādas? Ģenerēt pieteikumus, taisīt stratēģijas sesijas, kas ir tikšanās vai videozvan, izteikt piedāvājumus. Un tad lieta, ko es daru, sūtu ēpastus. Ļoti svarīga lieta, ēpasti. Un vēl, ko es daru, es cenšos padarīt laivu ātrāku. Respektīvi, tad, kad nopērk, kā atmaksa, kā rēķina saņemšana, lai tas viss ir automātiski, un es laiku domāju, kā to laivu padarīt ātrāku, kādas aktivitātes liks manam uzņēmumam, tā kā iet ātrāk. Kas tas ir? Tās lietas. Un šī ir tā lieta, ko es vienkārši nesen iemācījos, nesen izlasīju un gribēju vienkārši ātri padalīties, jo daudz cilvēku tiešām maina savas rīcības, maina mērķus un tāpēc brīnās, kāpēc nekas nesanāk. Labāk ir vienu, kur ir konstantu un vienkārši maini rīcības. Un tad tu redzēsi, kuras rīcības vedīs tev tuvāk savam mērķim, tad tev būs vieglāk to visu saprast un samanedžēt. Okay? Tas ir par šo video. Ja tev ir kādi jautājumi, droši raksti komentāros vai arī kādi ieteikumi, ko tu vēlies, spied lielu thumbs up. Šitos video es taisu tikai, lai dalītos un lai nu, tā kā citiem būtu arī redzēt, varētu kaut ko un piemērus. Un es zinu, kas man palīdzēja motivācijas ziņā, ka es redzu, ko citi cilvēki dar un kā citiem sanāk vai nesanāk, tā kā manā gadījumā. Jā, dalīties šito video, spiežat laiku, rakstat komentāru, ko jūs vēlaties varbūt redzēt. Un tad jau mēs nākušamies uzfilmēsim vēl labāku. Tā kā lai jums visiem forša diena, stay sharp, močiem!